Izlīgums un miers sašķeltās sabiedrībās. Ar šādu vēsti jau pēc pāris nedēļām Rīgā tūkstošiem jauniešu ieradīsies uz TZ Eiropas jauniešu dienām, lai piedalītos labākas pasaules veidošanā un veidot arī sadraudzības tiltus sabiedrībā. Arī iepazītu Latvijas cilvēkus un viņu viesmīlību. Miera un izlīguma trūkums mūsu mājās pēdējos gados acīm redzot ir bijis lielāks nekā domājām. Iespējams to ietekmējušas globālas un reģionālas norises, raisot vairāk baiļu, neusticības, aizspriedumu, varbūt arī vienaldzības. Fakts, kas runā par sevi joprojām, pietrūkst 7000 vietu jauniešu izmitināšanai. Kāpēc tik negaidīt maza atsaucība, par ko arī sociālajos tīklos dažādi viedokļi, ko varam darīt vēl atlikušajā laikā un vai esam gatavi vispār Rīgā uzņemt tik plašu pasākumu, kas citkārt noticis daudz lielākās Eiropas pilsētās kā Romā, Berlīnē, Lisabonā, citur. Esam uz sarunu šorīt aicinājuši Rīgas vecās svētās Ģertrūdes evaņģēliskās luteriskās draudzes mācītāju Oskaru Smoļaku. Labrīt! Labrīt. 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 Vispirms noteikti tad mums ir jājautā par TZ jauniešu tikšanos kopumā, jo Eiropas jauniešu tikšanās ir tas, kas bieži vien izskan, taču es saprotu, ka tur būs daudz vairāk nekā no Eiropas, tas plašāks reģions. Jā, tā ir jau, nu jau teju 40 gadu tradīcija kopš šī mazā Francijas ciemata kopiena, kurā dzīvo teju apmēram 100 brāļi no dažādām tautībām, no dažādām konfesijām. Tā ir kļuvusi par tradīciju šo vēsti, ko viņi savā kopienā glabā iznest ārpus mazā ciemata Eiropā. Un Eiropa ir tāds, jāsaka, nu, centrāls kontinents, kur patiesi, kur ja notiek tikšanās kādā no Eiropas pilsētām, ja tur ir viegli ierasties ne tikai eiropiešiem, bet arī no citām pasaules daļām. Tieši es saprotu, ka būs gan tālie austrumi, gan Āfrika, gan ASV pārstāvēt. Tieši tā. Jo šis vēstījums, ko kopiena nes, un arī tradīcijas, ko tā glabā, un jāsaka, garīguma veids ir ļoti uzrunājoši jauniešiem visā pasaulē. Jauniešu dienas tātad noris parasti no 28. Decembra līdz 1. Janvārim. Jā. Tas brīdis, kad jaunieši sāks pulcēties Rīgā, kurš ir tas datums? Tas būs 28. Decembris, kad jaunieši ieradīsies Rīgā. Tas arī ir tā iemesla dēļ, ka tajās pasaules daļās, kur gadi tiek skaitīti pēc Kristus dzimšanas, visiem ir brīvdienas un ir vienkārši praktiski viegli ierasties. Un tā ierastā kārtība tā tad ir tāda, ka dalībnieku sadala par draudzēm, izmitina ģimenēs, un tad viņi no rītiem apmeklē dievkalpojumus vietējā draudze, pēc tam jau dodas uz pasākumu centrālo norises vietu. Jā, rīts iesāksies tātad visdažādākajās Rīgas daļās un arī 50 km rādījusā ap Rīgu ar rīta lūkšanu visdažādās baznīcās. Un pusdienlaikā notiks lūkšanas vecrīgas baznīcās un arī dažādas tikšanās, jeb tā saucamie workshopi, jeb dažādas interešu grupas par kultūras, mākslas, garīguma, reliģijas jautājumiem. Bet tas ir izteikti kristīgs pasākums vai tāds arī sekulāri morāls, kā varētu To teikt? Organizē kristīga kopiena, bet, protams, tas pārsteidzošais ir, ka tas, ko šī kopiena piedāvā, aizsniedz ne tikai kristiešus, kas jau ir savā ticības dzīvē, bet uzrunā arī jauniešus, kas bieži vien ir nesaistīti ar kristīgo ticību un arī baznīcu. Tā ka šai pasākumā piedalīsies dažādu ieskatu jauniešu. Jā, bet šobrīd aktuāls jautājums joprojām, kā ar vestijām 7000 jauniešiem īsti joprojām nav skaidrs, kur viņi varēs uzturēties un kur viņi varēs nakšņot. Tā ierastā prakse citās Eiropas valstīs, kā noprot, ir, ka ģimenes izmitina pie sevis. Šobrīd sociālajos tīklos arī diezgan plaša diskusija ir parādījusies un ir cilvēki, kuri pārmet, ka baznīca norobežojas no šīs izmitināšanas organizēšanas. Aktualizējies jautājums, varbūt jauniešus var izmitināt piemēram skolās. Jā, tas kāds ir organizatoru grupas redzējums, un šī tikšanās jau aktīvi tiek organizēta kopš septembra, kad gan kopienas brāļi, gan brīvprātīgo grupa šeit ir ieradusies. Un vienkārši šķiet, ka šī organizēšana atbilst vienkārši cilvēku paradumiem, jo mēs pieņemam lēmumus patiesībā tad, kad tas ir aktuāli. Un arī tāpēc varbūt visplašāk tiek runāts tieši šobrīd, kad šis pasākums ir aktuāls. Un jā, arī tā doma ir apsvērta, kad gadījumā, ja neatradīsies pietiekams skaits viesģimeņu, tad, protams, jaunieši varēs tikt izgulbināti skolās. Bet tas, ko mēs gribam piedāvāt šiem jauniešiem, par cik kā jūs arī sacījāt, kad mēs domājam, ka šis pasākums ir kā tiltu būvēšana starp tautībām, starp konfesijām, starp cilvēkiem, tad nekas nevar būt skaistāks, kā viņus uzņem ģimenēs, kas ir tiešām šīs tikšanās reizes tradīcija. Un atsaucība jau ir pietiekami liela, un mēs ticam, ka mēs varam vēl.
Bet tad es secinu, ka lielā mērā pašlaik vēl mēģina strādāt pie viesģimenēm, kas būtu tiltu būvēšana, bet plāns B rezervē tomēr ir un nebūs plāns tā, ka jaunieši būs jāpaliek uz ielu. Šī, no mūsu puses tas viss notiek ļoti lielā mierā, tā kad mums nav iemesls satraukties un mēs arī divus gadus atpakaļ, kad mazāka mēroga tikšanās notika Rīgā, arī tas pats parādījās, ka šī lielākā aktivitāte no viesģimeņu puses notika tieši pēdējā brīdī, pēdējā nedēļā. Un mums pat bija vairāk viesģimeņu nekā jauniešu, kas ieradās, tā ka mēs pilnīgi paļaujamies uz latviešu viesmīlību, ka tas strādās arī šajā reizē. Šobrīd ekrānā arī redzam gan interneta vietnes adresi, kur var tātad atrodam informāciju un var arī pieteikties, kļūt par viesģimeni, gan arī telefona numuru, kur cilvēki var zvanīt, tiem, kuriem, piemēram, nav pieejas internetam, un arī pieteikties, ka viņi vēlas uzņemt jauniešus pie sevis un izmitināt. Tieši tā.